Tā kā vēzis joprojām ir izplatītākais nāves cēlonis Latvijā un no visiem ļaundabīgi audzēju veidiem ar ādas vēzi saslimušo skaits ierindojas stabilā pirmajā pozīcijā, Veselības centrs 4 speciālisti ārsti, kā Veselības centrs 4, Ņuglas klīnikas dermatovenerologs dr. Alīna Štukerte, Veselības centrs 4, dermatoloģijas klīnikas ārsts dr. Tatjana Sidorčika, Veselības centrs 4, onkoloģijas ķīmijterapeite dr. Aija Geriņa Bērziņa, Veselības centrs 4, Ņuglas klīnikas medicīnas zinātņu doktors, operējošs ķirurgs, onkologs, mamologs, doktors Andrejs Srebnīs, sniegs jums vērtīgas atbildes par to, kas ir ādas vēzis, kā to diagnosticēt un tā ārstēšanas iespējām šodien. Ādas vēzis ir ādas ļaundabīga slimība, un par ādas vēzi devē vairākus audzēju veidus, atkarībā no tā, no kurām šūnām tā ir veidotas. Piemēram, bazilioma ir veidota no bazālas membrānas šūnām, plakanšūnu vēzis no daudzkartaina plakana epitēlija un melanoma no melanocītiem no šūnām, kas veido pigmentu. Ādas audzējus dalā uz sekojošām grupām. Pirmā tas ir aktīniskas keratozes, kas ir pirmsvēža stāvoklis. Otrā ir bazilioma, jeb bazāla šūnu karcinoma. Trešā ir plakanšūnu vēzis, jeb skvamoza šūnu karcinoma. Un ceturtā ir melanoma. Galvenais ādas vēža diagnostikā ir pareizu risku apzināšanās. Tieši solārijas vai ārējās vides ietekme, saule, ir viens no lielākiem tieši nemelanotiskiem ādas vēža iemesliem kopā ar pacienta vecumu. Pacienti pēc 50 gadu vecuma ir pakļauti vairāk šiem nemetastatiskajiem bazālo šūnu vai plakanšūnu karcinomas gadījumiem, tamdēļ, kad viņiem āda ir iegūst tādu kumulatīvu saules efektu un āda kļūst plānāka un līdz ar to tur veidojās arī ģenētiskas izmaiņas, kas noved pie ādas vēža. Ja mēs skatāmies pēc slimību kontrolas un profilakses centra datiem, tad ik gadu Latvijā ar vēzi vispār saslimst vairāk ap 11,000 cilvēku. Tas ir pilnīgi jauni klīniski gadījumi un ar ādas audzējiem no tiem ir tātad saslimst ap 1000, pat pār 1000. Un no šī 1000 taisnīgi šī ļaundabīgais audzējs vai melanoma sastāda apmēram 200 pacienti, tātad katru gadu saslimst ar melanomu. 2015. gadā tie bija 224 cilvēki. Aktīniskas keratozes bieži vien ir novērotas cilvēkiem pusmūžā vai veciem cilvēkiem saules pakļautās ķermeņa daļās. Tā ir seja, galvas metainā daļa, kakls, pleci, mugurējā augšējā daļā un tad plauksti. Tā var izskatīties kā parastais plankums vai piepacelts veidojums, no sartas līdz brūnas krāsas, ar sīkām zviņām uz virsmas. Otrā ir bazilioma. Tas ir visizplatītākais ādas vēzis, bet arī vismazāk bīstamais, jo likums bazilioma pārsvarā nerada metastāzes. Bazilioma izskatās, ka blāvs ādas krāsas pacēlums ar spīdīgu virsmu vai nedzīstoša brūce vai kreveļains pietūkums. Bazilioma visu laiku nepārtraukti augt, un, ja, piemēram, bazilioma neārstē, tā iesniedzas dziļajos audos un visbeidzot tiek kropļota ādas struktūra. Trešais ir plakanšūnu vēzis, kas visbiežāk var attīstīties no aktīniskas keratozes un vizuāli biežāk atgādina bazālu šūnu karcinomu. Bet vizuāli tā ir vairāk piepacelta un ar keratīnu uz virsmas. Tātad izskatās kā kreveļains pietūkums, kas var ļoti ātri attīstīties un augt, čulot un suloties. Bet, protams, ir nepieciešama ārstēšana, jo pa limfatiskiem vadiem uz limfatiskiem mezgļiem tās audzējas var izplatīties un radot fatālas sekas. Un pēdējā ir, protams, vissvarīgākā ir melanoma. Melanoma ir visretāk sastopama, bet visvairāk bīstama, jo tas ļoti ātri var veidot metastāzes un izraisīt nāvi. Bet, ja ir saulaicīga diagnostika un uzsākta ārstēšana, tātad gandrīz 100% gadījumos ir ļoti labi rezultāti. Tātad melanoma atšķirībā no pārējiem veidiem var būt jebkura ķermeņa daļā, jebkura vecumā. Un izskatās, piemēram, ka parastais balts plankumiņš, kurš ar laiku attīstās, maina formas, krāsas un tā tālāk,
vai kā ādas pacēlums, kurš ļoti ātri un strauji aug. Ņemot vērā, ka āda mums ir aizsarga orgāns, un mēs viņu varam apskatīt, pirmā no diagnostikas metodēm būtu paša izmeklēšanās. Ja cilvēkiem uz ādas izveidojas kāds jaunveidojums vai kāda čūliņa, to būtu nepieciešams arī izmeklēt dermatologa skatījumā klīniski, un ir iespējams arī to veikt arī izmantojot optiskās dermatoskopijas izmeklējumu. Uz šīs dermatoskopijas bāzes ir izveidotas tālāk videodermatoskopijas metode. Videodermatoskopijas metode ļauj palielināt laikā šo veidojumu un sīkāk apskatīt šīs ļaundabīgās vai labdabīgās struktūras, ko mēs redzam kā mazus šūnu sakopojumus. Mēs varam atšķirt pigmentu veidojumus vai nepigmentu veidojumu, to vaskulatūru un pigmenta dziļumu. Viens no pieminētām veidiem ir sieskopijas metode, kur mēs apskatām pigmentu vai nepigmentu veidojumu 3D formāta attēlā, un kur mēs varam noteikt tādas struktūras kā pigmenta dziļumu, kolagēna, elastīna aktivitāti, apasiņošanu, kas ir ļoti svarīgi kā ļaundabības pazīmes tieši ādas vēža gadījumos. Cilvēkiem ar lielu dzimumzīmju skaitu, cilvēkiem, kuriem ir anamnēzē pašiem ir bijusi jau ļaundabīgs audzējs, kā piemēram melanoma, vai cilvēkiem, kuriem ir ģimenē bijis ļaundabīgs audzējs melanoma. Pirmkārt, asins radiniekiem, jo, kā jau kolēģi teica, melanoma daļai ir iedzimstoša saslimšana, sevišķi gados jauniem pacientiem. Šajā gadījumā videodermatoskopijas metode MOLMAX dod mums iespēju izveidot dzimumzīmju karti. Ko tas nozīmē? Dzimumzīmju kartes laikā pacients tiek fotografēts un tiek uzņemta apmēram 33 attēli no 10 dažādiem ķermeņa pozām, un tas tiek saglabāts mūsu serverī, un atkarībā no šī risku faktoriem 3 līdz 6 mēnešiem vai pēc gada mēs atkārtojam šo pašu izmeklēšanu, un sistēma šajā MOLMAX aparatūrā skaitliski, matemātiski izskaitļo, vai šīs dzimumzīmes ir palielināts vai dinamikā ir izmainījušās. Kontrafokālā mikroskopija jau ir atkal neinvazīva metode. Ko tas nozīmē? Neinvazīva metode nenodara pacientam sāpes, un viņa ir ļoti ātri uzskatāma vizualizācijas metode tieši ādas vēža gadījumā. Viņa palīdz apskatīt tieši pigmentu veidojumus, nepigmentu veidojumus virsējās ādas slāņos līdz pat 3 mm tieši šūnu līmenī, un var arī noteikt šūnu atipijas pakāpi. Mūsu mērķis ir preventīvi novērst ļaunāko ādas vēzi, melanomu, bazālo šūnu audzēju vai plakanu šūnu audzēju, kā arī pacientiem skaidrot par ādas aktīnisko keratožu risku un kādēļ tas būtu jāārstē. Ja veidojums ir vairāk aizdomīgs, mēs vēlamies iegūt korektu diagnozi, lai pacientam tālāk izskaidrotu iespējamos riskus un tālāko ārstēšanas schēmu, jo ļaundabīgie audzēji tiek ārstēti un uzskaitīti Latvijas onkoloģijas centra paspārnē. Tamdēļ pacientus ar korektu diagnozi mēs nosūtam uz šo iestādi, nododam valstī. Tālāk, ja tie ir ļoti agrīni audzēji, kā jau arī doktora Štukerta teica, agrīnā stadijā, piemēram, melanomas virspusējie gadījumi, viņi ir ārstēti ķirurģiski 95% gadījumu. Mēs atkal nododam ārstiem onkologiem, lai šos pacientus ārstētu. Joprojām, ka jau vairākus gadus galvenā ārstēšana metode ir ķirurģiska. Nav nekas labāks izdomāts, tieši, ja mēs runājam par melanomu, nav nekas labāk par ķirurģisku operāciju, kurai jābūt veiktai saulaicīgi. Jo agrāk mēs noķēram šo audzēju, jo agrāk mēs viņu izoperējam, vairāk šansu izārstēt. Runājot par to, kam jādara šīs operācijas, tomēr mūsu viedoklis, ka tur šīs operācijas jāveic ārstiem, kuri ar to nodarbojas vai nu ikdiena, vai nu bieži. Pēc cik diezgan biežas problēmas radās tad, kad šos ādas audzējus izoperē ārsts, kas nevisai pārzina šo problēmu. Tas varētu būt arī kāds poliklīnikas ķirurgs, kas nenosūtot arī pie kvalificēta dermatologa un neizmeklējot ar speciālām metodēm šo veidojumu, un vienkārši paņem un lokāla anestezija viņu izgriež.
Katru gadu mēs saņemam pacientus, kuru izoperēta lokāla anestezija ar mazu atkāpi un ar audzēju šūnām rezekcijas līnijas. Tas nozīmē, ka mums jāoperē viņus atkārtoti. Tas nozīmē, ka šim pacientam ir jau paša sākumā potenciāli slikta prognoze. Tāpēc, ka, ja mēs runājam par melanomu, tas ir audzējs, kura šūnas diezgan vāji turas kopā un bieži un ātri var aizplūst pa asinsriti un pa limfatiskiem vādiem un veidot metastāžu parādīšanas. Un tad, faktiski, ja tas audzējs lokāla anestezija jau traumēts un neradikāli izoperēts, reāli ir jau iespēja, ka šis audzējs pēc šīs procedūras sāk diseminēties, sāk attīstīties tālāk citos orgānos. Tāpēc galvenā rekomendācija tomēr, ja jau operē, tad lai to dara ārsts, kas ar to nodarbojas. Tagad, diemžēl, nav tāda specialitāte ķirurgs, onkologs, bet vismaz ārsts, kas strādā iestādi, kura nodarbojas ar onkoloģisku slimšanu ārstēšanu. Tas ir pirmais. Otrais, liela nozīme arī tā saucamai ķirurģiskai profilaksei, par ko kolēģi arī pateica. Nav jāoperē tikai melanomas, bet ir jāoperē arī audzējus, kuri potenciāli var pārveidoties par ļaundabīgu audzēju. Ja mēs runājam par nemelanomas ādas audzējiem, par baziliomu un par plakanšūnu vēzi, tur ķirurģiskā ārstēšana arī ir pirmā lomā, bet ir arī iespējamas citas terapijas metodes. Par to, es domāju, ko labi pastāstīs kolēģi. Ja runājam par ārstēšanu, tad onkologs ķīmijterapeits, protams, pieslēdzās jau tad, kad šī slimība tomēr ir izplatīta. Es gan gribētu papildināt, ka ar šo ārstēšanu Latvijā nodarbojās ne tikai onkoloģijas centrs, bet ir gan Stradīņas slimnīca Rīgā, gan Daugavpils slimnīca reģionālā, gan arī Liepājas Piejūras slimnīca. Tātad būtībā 4 iestādes, kas nodarbojās ar onkoloģisko saslimšanu ārstēšanu. Runājot tātad jau konkrēti par terapijas taktiku. Ja mēs skatāmies plakanšūnu un baziliomus, tad pārsvarā, ja tās ir lokālas un ja papildus nepieciešams pēc ķirurģiskas operācijas vai ja ķirurģiska operācija nav iespējama, ja process lokāls, var piemērot lokālu stāru terapiju. Runājot par melanomu, ja melanoma ir ar augstu riska faktoru metastazēties, tas ir 2., 3. stadija, tad ir apsverama šī tā saucamā ķīmijterapija vai imūnterapija, ko lietot kā profilaktiski, bet joprojām mūsdienās nav tādās vadlīnijās vēl šī terapija iegājusi, jo ir nepieciešama klīniskie pētījumi dati, kas patiešām apstiprina šīs terapijas efektivitāti. Pirmā stadija melanomai parasti beidzās laimīgi ar radikālu operāciju, un pacienti pēc tam tikai novēro. Ja slimība ir metastazējusies, tad, protams, vai kļūst agresīva un progresē, tad mēs sākam domāt par sistēmisku terapiju. Runājot par melanomu mūsdienās, par sistēmisku terapijas ārstēšanu, tā ir, ja varētu tā teikt, personalizēta medicīna, jo ņemot vērā to, ka diagnostika ļoti attīstās arī pie melanomas diagnostikas, mēs ņemam vērā dažādas faktorus, un tie ģenētiskie marķieri, tie ir histoloģiskie marķieri, pēc kā attiecīgi mēs jau izvēlamies sistēmisko terapiju. Jāatzīmē gan, ka šī terapija ir ļoti izmaksu dārga, un, diemžēl, valsts kompensē tikai nelielu daļu no šīs vajadzīgās summas, bet jāatzīmē, ka šī terapija ir efektīga salīdzinot ar sistēmisko ķīmijterapiju, tātad šo 1 gadu dzīvīildzi, 1 gadu bez recidīvu periodu šiem pacientiem var nodrošināt līdz pat 70% nekā tiem pacientiem, kas saņem tikai šo ķīmijterapiju, šī 1 gadu dzīvīildzi ir ap 40%. Un kā otrās līnijas terapija, ja mēs nevaram piemērot pacientam šo terapiju, tad tiek izmantota ķīmijterapija. Diagnoze, protams, ir nopietna, un
tas varbūt beidzot ir tāds pozitīvs nots, ka mūsdienās ārkārtīgi tiek domāts par melanomas ārstēšanu un ārkārtīgi notiek daudz pētījumu gan arī medikamentiem ar vakcīnām, gan ar sistēmiskām terapijām. Un jau ir pašreiz tātad šie medikamenti ir apritē, kas mums dod cerību šajā tuneļa galā, ka mēs šo audzēju varam, šo aktīvu audzēju tomēr apstādināt, piebremzēt un labākā gadījumā mēģināt izārstēt. Tad, protams, ja ir šī problēma, tad viņi ir jārisina. Jārisina pēc iespējas ātrāk, jo melanoma ir tāds audzējs, kas, diemžēl, negaida, bet kas grib aktivizēties neatkarīgi no mūsu vēlmēm. Es pirmkārt gribu pateikt par to, ka, piemēram, cilvēks ir pamanījis vienu no sekojošām pazīmēm, tad, protams, obligāti ir jāgriežas pie ārsta, pie dermatologa vai pie ģimenes ārsta, lai viņš nosūta pie konkrēta speciālista. Tātad pirmā pazīme ir, piemēram, izveidojas jauns pigmenta veidojums uz ādas, otra pazīme ir jau esoša pigmentēta veidojuma formas, krāsas, izmēra, malas vai robežas un virsmas izmaiņas. Trešā pazīme, ja, piemēram, uz ādas ir veidojums, kurš ilgstoši ir sāpīgs, niez, jūtīgs, periodiski asiņo, pārklājas ar krēveli vai ir nedzīstoša brūce vai čūla. Un ceturtā, ja ir veidojums ar ziņām, kurš nepazūd arī pēc ārstēšanos. Un piekta pazīme, ja, piemēram, ir piepacelts veidojums ar vai bez krēveles, zviņošanās un asinsvadu tiklojuma. Ļoti liela nozīme cilvēku izglītībai un lai cilvēki saprastu, ka šī saslimšana, neskatoties uz to, ka viņa var būt ļoti bīstama, viņa tomēr ir ārstējama. Ka jānāk laicīgi pie speciālistiem, nav ko baidīties no to, ka būs uzstādīta slikta diagnoze. Cik bieži vien, kad apjautā cilvēku, kāpēc viņš nav nācis laicīgi pie ārsta, viņš atbild, ka viņš baidies, ka atradīs kaut ko sliktu. Bet, ja to sliktu atradīs laicīgi, tad tas nav tik slikti, tas tomēr ir labi, un tad tomēr mēs varam kaut ko darīt, un pat arī melanoma, kurā ir būtība tāda varētu būt arī navajoša slimība, bet, ja viņa ir izoperēta pirmajā stādē, tad varbūtība izārstēties ir tuvu pie 90%. Līdz ar to vienkārši laicīgi jāiet pie ārsta un jāpiekrīt visam, ko doktori piedāvā. Noteikti ikgadējas dermatologa apmeklējumi būtu nepieciešami, lai izvairītos no ādas vēža. Tāpēc tajā laikā tiek konstatēti ādas jaunveidojumi, kas potenciāli bīstami. Līdz ar to agrīna ārstēšanas uzsākšana ir nepieciešama, lai izvairītos dzīves laikā no šīs briesmīgās saslimšanas un uzlabotu savu dzīves kvalitāti. Protams, cilvēkiem, kam ir šī vienmēr labākā ārstēšana ir profilakse, tamdēļ arī, lai neizmantot šos ļoti dārgos medikamentus, ir nepieciešams agrīni konstatēt tādas vēzis. Mūsdienās to labāk ir veikt apmēram 6 nedēļas pēc aktīvās saules un pirms tam neizmantojot arī iekštelpu sauļošanās metodas, kā piemēram solārija. Jo jau ir pierādīts, kā mūsu kolēģi arī iepriekš teica, ka tieši solārijas palielina ļaundabīgas ādas saslimšanas melanomas risku līdz pat 10 reizēm.